Es aicinu visus interesantus, pirmkārt jau, protams, ventspilniekus, līdz 1. jūnijam izvirzīt kandidātus pilsētas balvai un lielai balvai. Atgādinu, ka balvas saņēmējiem vai pretendentiem ir jābūt ieguldījumam pilsētas atpazīstamībā un attīstībā ieguldījumam, ja, tādam ar starptautisku skanējumu, īpaši attiec uz lielo balvu. Ja, nu, tā kā mēs gaidīsim, lai pilsētas svētkos varētu apbalvot. Starp citu, mēs tagad ejam uz domi ar jautājumu tādu, kad mēs līdz šim pasniedzām atzinības rakstus domas, un tur nebija nekāda naudas balva, nekas nebija. Nu, mēs to jautājumu padiskutējām un nolēmām, ka tomēr kādai naudas balvai jāiet līdz tam atzinības rakstam. Lūk, nu, šo piekdienu tad domē to jautājumu skatīs un stiprinās. Tad mums ir 4 mēnešu budžeta izpilde. Jāsaka, valstī tad budžets pildās sasprintē, skaitā attiecībā uz iedzīvot ienāku nodokļu. Ventspilī mums iedzīvot ienāku nodokļu iekasējumi ir pieaugusi pret pagājušu gadu par 6%. Tas ir 500 000 vairāk. Bet, nu, situācija mums ir laba, naudas līdzīgi atlikums ir kontos 12 miljoni. Kaut gan tagad jau sākušies lielie tēriņi. Uz vasaru, protams, tur paliks mazāk. Nu, tad pabeigts ir viens objekts. Ir tā, krievi tās teicies, lamatņi strojķi. Bet, nu, izrādās, nav tik vienkārši. Ir pabeigts pilsielas 23 nojaukšanas darbi. Nu, tur tas īpašnieks, kas to māju noveda līdz avārijas stāvoklim, turpina visādas sprunguļus mums likt. Bet, nu, tas darbs ir izdarīts. Nu, dārgs prieks, 154 000, tā kā mums tā nauda jāpiedzen no īpašnieka, tā kā turpināsim tiesāties. Tad pamazām virzās uz priekšu mūsu ieplānotais projekts ūdens ielā 6, 8, 10, kur mēs plānojam būvēt dzīvojamo māju tādu kompleksu. Diskusija ir, vai pirmā stāvā būtu komercplatības vai nebūtu, un ja būtu komercplatības, vai tās būtu veikals vai ēdnīca vai vienkārši ofisi iespējamie. Mēs to jautājumu skatījām attīstības komisijā. Nu, var likties, kāpēc pašvaldībai to jānodarbojas. Nu, jautājums ir vietā, vispār jau tā. Pēc teorijas tā kā nevajadzētu nodarboties, bet mēs redzam, ka privātie īpašnieki Ventspilsētā, diemžēl, netiek galā ar saviem pienākumiem, kā īpašniekiem, tas ir attīstīt savu īpašumu. Un mēs tāpēc vēlamies veidot sakārtotu vidi un labas kvalitātes dzīvojamo fondu, lai tā vide būtu, nu, labāka un tas rajons kļūtu aizvien prestižāks kā dzīvošanas vieta. To, protams, vienā gadā nevar izdarīt, bet to mēs tādu soli speram. Jo tur pat es varbūt nosaucu, ka galveno dzīvojamais fonds, bet vadiski galvenais jau ir tas, ka tā ir Ventspilsēta, un tā ir vēsturiskais mantojums, un šobrīd viņš lēnām tiek jaukts. Nu, tagad tur tiks būvēta jauns kompleks, bet tā fasāde būs vecā. Ja. Nu, tas, kas raksturo to vidi, to tie apstākļi atļauj tādu pieeju realizēt. Tad darbi tiek pabeigti Līgatnes ielā būvniecība, tur nav liels objekts. Un Stradiņa iela 8, kas, lai aizbraukt uz Meža parku, tur segums tiek būvēts, tā kā arī iet uz beigām darbu. Nu, mēs strādājam pie Bušnieka ezera peldvietas, pat tur kāds atgādinu, ka tur būs papildus auto stāvvietas, ēstuves vietas, grilēšanas vietas, veloturētāji, nu, var sakot, viss, kas jau tur ir, bet tikai plašāk. Šonedēļ sākas būvdarbi. Tad nākuša nedēļa ir paredzējis uzsākt būvdarbus iekškvartālā, Embūtes ielā, Ugāles un Celtnieku 10 un 12.
Nu, tad vesels kvartāls, tur galvenais objekts, kas interesē, protams, iedzīvotājs, ir bērnu rotaļu laukums. Būvdarbus veiks ostas celtnieks. Tad noslēgušies iepirkumi ir veloceliņiem izbūvēja apkārt Bušnieka ezeram. Darbus veiks Kuldīgas firma AB Būvniecība. Un iepirkums noslēdzies arī gumijas segumu izbūvē abās bērnu pilsētiņās zem rotaļu tiem kompleksiem. Tas neaptvers visus, bet vienu daļu gan. Nu, un arī noslēdzies iepirkums lepošanas kalnas stiprināšanai. Tātad mēs veicām pētījumu par apgaismojumu pilsētā. Protams, arī uzklausījām iedzīvotāju viedokļus. Bija, man liekas, ka arī man bija te jautājums par lidotāju ielu. Tur tik tiešām tas izvietojums un tie koki visi, viņi ne tāda ēna, ka tur ir problēmas. Tā kā tas tiks uzlabots. Jācer, ka to paspēsim izdarīt jau šogad. Tāpat arī apgaismojumu uzlabojumu mēs plānojam šogad veikt Jāņciemā. Ir Pārventes privātais dzīvo rajons. Ja. Daudzās ielās tur ir Neikena, Ozolu, Ausegļa, Stacijas, Tiltu, Blaumaņa ielās. Nu, un tad mēs būvēsim Aizsaules ielā gājē celiņa rietvi. Tas ir, nu, patiski, tur ir tā braucamā daļa, tā arī mēs sakārtojam, bet pa priekšu ietve un veloceliņš. Tur cilvēki iet uz kāpiem un tā. Un, bet tas viņš ies, nu, tā kā pa mežu, viņš tieši blakus neies tam ceļam. Nu, es domāju, ka būs labi. Tad mēs esam apzinājuši 20 gājēji pārējais pilsētā, kurām jāpievērš lielāka uzmanība vainu veidojot kā regulējumas, jeb arī veidojot apgaismojumu. Nu, viena tāda maksā 2000 eiro, tā kā uzreiz mēs tos darbus nevarēsim beigt, bet mēs projektējam tās 20 vietas, nu, un skatāmies, no kuras Eiropas naudas kaut kādas aktivitātes mēs varam piesaistīt līdzekļus. Jo tā ir gustības drošība, un tur Eiropas nauda pēc mūsu domām vajadzētu būt. Tad mēs šogad kapos esam pārbūvējuši tās griežamās akas uz pumpiem. Nu, un šobrīd vēl palikušas 14 akas, tās mēs nomainīsim uz ūdens pumpiem. Tādi bija arī Ventspilnieku vēlējumi. Nu, ar 9. māju sākts stādīt viengadīgās puķes, gan puķu dobēs, gan arī piramīdās, gan arī tajās puķu skulptūrās. Kopā šogad iestādīs gandrīz 100 000. Gandrīz 100 000 viengadīgās ietrona. Tad mums šobrīd ir 11 pavasara ziedu piramīdas, jā, kur ir 2400 puķis. Nu, un maija beigās jūnijas jākamā mēs izveidosim vēl 39 puķu piramīdas. Tur būs 9000 puķis iestādītas. Un vēlāk vēl 11 rudens ziedu piramīdas. Nu, tur būs hrizantēmas, vairāk kā 2000. Nu, šobrīd notiek darbi arī ar ziedotām skulptūrām. Pirmo, ko noformēja Zaķu ģimene pie slēpošanas kalna. Zaķu ģimene, lai viņai izskatītos labi, vajag 4200 puķis. 4200 puķis. Nu, un tā. Un tad nāks Mārītes, Mārīšu kompleks būs ar samtenēm, 3000 samtenes. Tā kā tur skaits ir liels, lai izskatītos labi nopietni, bet nu to tie smuki. Nu un kopā 8 mums ir tās ziedu skulptūras, tur tiks iestādījis 26 000 puķis. 26 000 puķis, 8 ziedu skulptūras. Es atceros Rīgā pirms kādiem 10 gadiem svinīgi. Protams, ka Ventspilī kaut ko tādu dara, tad tur
tas nav interesanti. Bet nu Rīgā tas bija, protams, notikums rīdziniekiem, nu Rīgas žurnalistiem arī. Un tad es atceros lielu pompu, panorāma rādīja, kā tur Rīgā iestāda. Un tas nebija pie Ušakova vēl. Un es tad nodomāju, nu interesanti, cik ilgi ziedēs. Nu, pēc trim nedēļām novāca, jo sekmīgi viss bija miris. Tā kā nopirkt piramīdu un iestādīt, tas ir tikai pats sākums. Pašas beigas ir tad, kad ar salnām nosals, nevis tāpēc, ka nav aplietas laikā. Nu, un tad piekdien mēs skatīsim attīstības komisijā piedāvājumu, šoreiz ļoti agri, par salūtiem. Par salūtiem pilsētas svētkos 18. novembrī un jaungadā. Tad Liepāle ir tiks izcirpta, Kuldīgas ielā, Ganība lielais prospekts. Nu, kur tiek paceļiet galvu, tad redzēsim, cilvēki droši vien liela daļa nemaz nepaceļ galvu, neredz. Tur ir skaisti nocirpts. Nu, man te arī raksta, ka ir pabeigts mazgāšanas darbi. Auto pieturas, margas, tiltu, kas arī svarīgi. Nu, pagājušajā bija būtisks notikums, tika parakstīts trīspusējs līgums par sadarbību. Ventspils muzikas skolas ēkas būvniecībā. Līgumu parakstīja kultūras ministrija, Ventspils pilsētas dome un valsts Ventspils muzikas vidusskola. Kā jūs zināt, pret Ventspils muzikas skolas ēkas būvniecību ļoti pretojas sorasītu vadošās aprindas, es teikšu tā. Ir nofinansēta speciāla kampaņa, lai to nepieļautu. Izrādās tā kampaņa un Delna to, ko arī sāka, nu, viņi tie redzamākie, bet tur arī de facto no valsts televīzijas vairāk raidījumu tam ir valsts radio, arī mēs arī pie tā ir ķēries. To finansē no, Ostaps Benders, kā jūs zināt, tāds ir uzticamības persona ģenerāla prokuratūrā. Tā izrādās, ka tas ir viņa finansējums saistīts ar vēlēšanām pašvaldību, kas notiks pēc gada, jo viņu tā pieeja tāda, ka nedrīkst pieļaut, ka Ventspilsē sāk būvēt mūzikas vidusskolu, jo tas tā teikt, nu, ir pozitīva ziņa, pozitīva ziņas pa Ventspilsē nedrīkst būt. Tāda tā motivācija. Nu, tad nopirkti visi tie sabiedriskie, tā saucamie valsts mēdī atsevišķi žurnālisti, sorosistu organizācijas, nu, viņi tagad taisa to kampaņu, arī nofinansēts ir šis iesniegums satversmes tiesā. Nu, es redzēsim, ko satversmes tiesā tur lēms. Katrā gadījumā mēs līgumu esam noslēguši un ejam uz priekšu, lai realizētu Valsts Ventspils mūzikas skolas projektu. Man pat sagādā zinām baudu, ka jo lielāka pretestība, jo interesantāk lielāks gandarījums, ka kaut ko izdari. Tā, bet, jo bez pretestības jau labas darbas nevar izdarīt. Tā tas ir. Nu, mēs esam piešķīruši finansējumu 12 iešpagalmu labiekārtošanai, kā līdzfinansējumu, ja par to ir pieņemts jau domas lēmums. Nu, ir strādā mūsu visas 8 strūklakas, bet es atkal, nē, 7 strūklakas, bet es atkal palaidu garām, kāpēc viņi slēdz aprilī, tā es nesaprotu. Kas viņi salugaida, tā kā, nu, citu gadu jāslēdz agrāk. Nu, zilais karogs, mēs jau no 99. gada saņemam šo zilo karogu. 4. jūnijā tiks pacelts, mēs bijām pirmie Baltijas valstīs, Ventspils. Nu, tagad šī kustība ir attīstīsies. Nu, kā man informē, tad puse no Latvijas oficiālām pludmalēm, jo ir jau peldvieta, bet ir pludmales, saņem šo zilo karogu. Tā kā, nu, mūsu pirmsākumi tālajā 99. gadā nesuši pozitīvus augurs. Tad 18. reizi Ventspilī būs. Nu, mēs turpinām darbu pie rodeļu projekta. Šogad mēs plānojam izstrādāt tehnisko projektu. Bet nu, tur ir jautājumi, kas vēl ir precizējumi. Trases garumu mēs plānojam 600 metri. Un tas būtu tāda tipa, ka divām caurulēm būtu garākais Baltijā. Nu, tas mēs domājam gan Ventspilniekiem, gan arī viesiem. Tur
ātrums sasniegs 40 km stundā, bet arī nevairāk. Tur drošības sistēmas darbojas. Čepas aicina visus piedalīties velo sezonas un turismu sezonas atklāšanā. Nu, pēdējos gadus piedalījās ap 3000 velo mīļotāji. Es arī plānoju braukt. Aicinu visus izkustēties. Nu, tur tiks sadalīta tas cilvēki pa tādām grupām, lai visa tā masa uzreiz nebrauc, jo tur ir labi braucēji, vājāki braucēji. Ir tādi, kas jā, pagriež galvu pa kreisi, tad brauc kaut kur šķībi. Un kāda brauc priekšā, nu, atsakot, nu, tas ir šovs, tas ir šovs. Svarīgākais jau šobrīd ir braucam, tā devīze, braucam ar ziedu un vēju buru. Ceru, ka Ventspilnieki būs izdomas bagāti. Es arī izlasīju, domāju, vēlams, man ar kāda bura vai kas, kāda, druši vien, ka nepielikšu, bet kādu pušķi ziedu var kaut kur arī pielikt, un tad jau būs devīze ievērot. Tad galvenais neaizmirst. Tā. Nu, un pēc tam tur būs tusiņš. Tas, vēlniski, to raksturo sociāli-ekonomisko to situāciju. Nu, 13. Gads es paņēmu, tas nav sliktākais gads, visvairāk, visproblemātiskākais bija 10. Gads, bet, nu, lai būtu kaut kāds atskaites punkts, tad bija 13. Gadā pār pa 3000 tādas personas, un tagad ir 1500. Nu, tas ir diezgan stabīli, un lielākais skaits, varbūt jūs neredzat, ir 1500, tas ir ģimenes, kurā ir pensionāri un invalīdi. Tās, jā. Ja.